Esiet sveicināti, skatītāji! Bieži vien, kad mēs runājam par veselības jautājumiem, mēs pieminām terminu imunoloģija. Šodien raidījumā arī runāsim, kā tad darbojas imūnsistēma un kā iespējams uzlabot tās darbību. Mana sarunas viešņa – sertificēta imunoloģe, onkoloģe, ķīmijterapeite Simona Doniņa. Labvakar, Simona! Labvakar! Prieks redzēt raidījumā neredzamais. Imūnsistēmas jēdziens tiek pieminēts patiesībā ārkārtīgi bieži, jo tā ir tā mūsu aizsardzības sistēma, un nu, tas mūsu priekšstats ir tāds, tad, ja imūnsistēma laba, tad arī mēs jūtamies labi. Ja kaut kas pieklibo, tad mēs gan ātri arī pamanām, jo nu, tad piezogās dažādas slimības. Saprotams, ka imūnsistēmas ir ārkārtīgi plašs temats, taču centīsimies no turpmākās pusstundas laikā kaut nedaudz ieskicēt tos galvenos virzienus, kā tad darbojas imūnsistēma un kā mēs varam uzlabot imūnsistēmas darbību. Taču pirms tam man ir padomā 5 jautājumi, uz kuriem es gribētu dzirdēt ļoti īsas un koncentrētas atbildes. Un šie jautājumi mazliet ieskicēs to sarunu loku, par ko mēs runāsim pēc tam plašāk. Labi. Pirmais jautājums. Kas mūsu imūnsistēmas darbību ietekmē vairāk? Iedzimtība vai dzīvesveids? Es teiktu, kā abi. Ja diennaktī mums nu, katram ir nepieciešams strādāt, pilnvērtīgi pavadīt brīvo laiku un gulēt, kāds būtu vēlamais stundu sadalījums diennaktī katrai no šīm sadaļām? 24 stundas mēs dalām ar 3 – 8 miegam, 8 darbam, 8 atpūtām un pārējām izklaidēm un tīkamajām lietām. Kas ir lētāk – stiprināt imunitāti ar veselīgu uzturu vai iegādāties uztura bagātinātājus un lietot tos? Viennozīmīgi ar uzturu. Sevišķi ar vesels kuņu zarnu trakts. Kas ir galvenie vēža šūnu veidošanās veicinošie faktori? Tīzrāks mazliet garāk, jo ir tā sauktā ģenētiskā teorija, gēni ir vainīgi, ārējā vide ir vainīga, arī dzen mūsu dzīvesveids ir mazliet vainīgs, un tad viss tā kombinācija viena cēloņa nav. Tā ir multifaktoriāla slimība. Jā, tieši par šo te tematu mēs runāsim vairāk raidījuma otrajā sadaļā. Bet vēl 5. jautājums, pēdējais, tik tālu viss ir ļoti labi. Tātad, ja runājam par imunitāti tieši onkoloģiskajiem pacientiem, kāpēc nevar klausīt kaimiņienes ieteikumiem lietot kādu konkrētu vielu vai preparātu? Nav divu vienādu cilvēku, tieši tāpat kā nav divu vienādu audzēju. Un tas arī ir īsais variants. Jā, tūlīt mēs par šo te runāsim sīkāk. Un, protams, ka mēs nevaram runāt jau par kaut kādiem ieteikumiem un kā stimulēt šo imūnsistēmu, ja mēs īsti nesaprotam, kas tad varbūt ir tā imūnsistēma un kāda tā darbojas. Tā kā sāksim varbūt no paša sākuma, kas tad ir šis te tik ļoti bieži lietotais termins un jēdziens imūnsistēma un kā tā funkcionē? Labi, tā kā īsais kurs imūnās sistēmas anatomijā, Jā. Tā mēs varam saukt. Jā. Nu, tad man gribas teikt tā. Tā kā katrai sistēmai, viņai ir centrālie orgāni un periferie orgāni. Respektīvi, ir tādi orgāni, kur ir ļoti svarīgi un atbildīgi par to, lai imūnā sistēma funkcionētu adekvāti. Un ļoti svarīgs orgāns ir aizkrūts dziedzeris, kurš atrodas aiz mūsu krūšu kaula. Un sliktā ziņa ir tā, ka viņš noveco ļoti, ļoti ātri un jau pēc 25 gadiem viņa funkcija sāk iet uz leju. Tad ir ļoti svarīgs orgāns, ir liesa, tad ir virkne limfmezglu, kur atrodas dažādās ķermeņa daļās, līdzīgi kā asinsvadi ir arī limfatiskie vadi. Un visbeidzot, ārkārtīgi svarīgs orgāns ir sarkanās kaula smadzenes, jo tā ir tāda milzu fabrika, kura ik sekundi ražo milzumu daudz asiņu šūnu, un tās ir arī tās augtās imūnkompetentās šūnas. Un tad lūk, viss šis kopā veido imūno sistēmu. Izklausās? Izklausās pēc tādas, nu, daudziem kā jau kārtīga orgānu sistēma. Tā nav tikai viena asiņu šūna vai nu tikai viens orgāns. Tā ir tiešām orgānu sistēma. No kā tad ir atkarīga tā mūsu imūnsistēmas tā darbības kvalitāte? Un arī šajos tīsajos jautājumos teicāt, ka svarīgi ir gan šī te iedzimtība, gēni, gan esošais dzīvesveids, varbūt, nezinu, emocionālais stāvoklis. Patiesībā ir tā. Nu, protams, tas, ar kādu tā, teiksim, tādu ģenētisko bagāžu mēs piedzimstam, nu tā nu viņš ir. To mēs tā kā šobrīd neesam iemācījušies mainīt. Bet tālāk ir tā sauktie modificējumie faktori, ko mēs varam varbūt ietekmēt vai izvēlēties.
Nu, piemēram, mēs varam varbūt ietekmēt savu dzīvesveidu, kaut ko darīt vai kaut ko nedarīt. Mēs varam izvēlēties, teiksim, pārtiku, uzturu, dzērienu, sēdienus. Mēs varam varbūt kaut kādā mērā arī izvēlēties savus hobijas, atpūtas veidus. Un bez šaubām mēs zināmā mērā varam arī nodrošināt savu psihoemocionālo komfortu, jo tas ir tieši tas, ko jūs minējāt, ir ļoti svarīgi, lai, teiksim, tas fiziskais ķermenis ar to mūsu psihoemocionālo būtu līdzsvarā, un tikai tad visas orgānu sistēmas un tā skaitā arī imūnā funkcionē pilnvērtīgi, saskaņot un harmonizēt. Tad arī jūs kā ārsts raugāties uz cilvēku kopumā, ne tikai tā kā uz... Tā nevarētu un nedrīkstētu būt, ja, jo tomēr mēs nevaram sadalīt. Un patiesībā tā zināmā mērā varbūt ir šodienas medicīnas tāda problēma, kad, teiksim, tā kā es esmu onkoimunologs, respektīvi onkologs, kurš specializējas audzēja imunoloģijā, tāpat ir, teiksim, neiroimunologs, neirologs, kas specializējās neiroloģiskajās imūnajās slimībās. Bet mēs nevaram, teiksim, tā kā aizmirst par to cilvēku kopumā, un mums ir jāsasaist noteikti tās visas emocionālās lietas un garīgie pārdzīvojumi, jo nepavēlt ir tāda nozara kā neiropsihoimunoloģija. Un patiesībā tur tāds zināms pamats, un ja man ir brīdis, es varētu izstāstīt, kā tad tas viss teiksim, tā kā nāca klajā, kad beidz pētījumu ar divām amerikāņu studentu grupām. Studenti vienam sesiju, otriem nē, un tie, kuriem ir tā sesija, viņi saka, nē, mums jau nekas, mēs neuztraucamies, un viss notiek. Bet izmērot imūnkompetento šūnu skaitu, tas bija daudz zemāks, un šo šūnu funkcionālā aktivitāte bija mazāk. Jo tas stress bija tomēr šādi ietekmējis šos jaunos cilvēkus. Un tad to nozara attīstīja vairāk, un jau ir milzuma daudz dažādu virzienu, novirzienu un darbu un publikāciju par šo tēmu. Tā kā, jā, tam ir nozīme. Pieminējāt studentus un stresu, līdz ar to mans nākamais jautājums, kas tad visvairāk grauj no šīs te organisma aizsargas spējas? Kā mēs paši ar to savu, varbūt, rīcību darām? No to savu rīcību ir jau tā. Ja? Tagad ir tipiska situācija, es strādāju par ārstu 34. Gadu. Tas ir cienījams laiks, kurš var atskatīties, kā bija pirms 20 gadiem. Un pirms 20 gadiem patiesībā tā, lai tev būtu pacients ar kaut kādu imūnu, teiksim, novirzi vai imūnu defektu, varbūt pat gados jauns tāds, kur šos traucējumus būtu izraisījis dzīvesveids, es godīgi sakot neatceros. Bet tagad šad un tad ir jauni cilvēki, kuriem ir bieži slimošanas, kuriem ir, es nezinu, tad tur viena augstuma pumpa uzmetās, tad atkal nākošā. Un kas ir parādījies tā kā pēdējos gados, brīdī, kad ir mācības, ir ģimene, ir darbs un ir vēl kaut kas, pa daudz viss kā nāk. Tas traujas dzīves ritums, acīm redzot, laikam tādu savu, tādu ārtavu arī dod. Viņš ir tik, un tu patiesībā jā, jo tu izkrīt no tā riteņa, tad tu tā kā paliec, liekas, ka kaut kas atkal nav kārtībā. Ne, tu vari īsti varbūt nodoties vienai tikai lietai, tev ir jānododās tūlīt trijām vai ne un tā. Tad arī tas viss sākās, un es domāju, ka tā viena lieta, ko mums varbūt vajadzētu iemācīties pašiem kaut kā labāk ar to sadzīvot, varbūt atrast to laiku priekš sevis, varbūt atrast vairāk to laiku priekš tās atpūtas. Tas ir, protams, viegli pasakāms un grūti izdarāms, es jau ar to apzinos, bet katrā ziņā, manuprāt, kad tas ir ļoti būtisks faktors, kad mēs šobrīd sastopamies ar tādām lietām, kuras mēs patiesi pirms gadiem 20-25, pat mums nešķiet, ka tāds, kas var būt, vai ne? Kādi ir tie ārējie simptomi un tie faktori, lai mēs katrs pats saprastu, ka tā imūnsistēma tā kā mazliet sāk niķoties un ka ir laiks pievērst pastiprināt uz mums? Ir, bet viņi ir tādi, es teiktu, varbūt mēs tiešām reizēm ar nepievēršam to uzmanību. Jo tāda klasika, tāda imūna deficīta, klīniskās izpausmes klasika būtu biežas slimošanas ar vīrusu infekcijām, būtu tāds, ka kurš uzšķaud, tas ir manējais. Ja, teiksim, kolektīvā, es nezinu, ir viens slims, tad es noteikti būšu otrā. Ja man bērns atnāk no skolas šķaudoši un klepojoši, arī es tūlīt to pašu dabu, un tāda viena kategorija. Otra lieta, kad sāk mūsu apakšķīrniekus darboties, respektīvi tie vīrusi, kas mūsos jau dzīvo, un te mēs plaši pazīstam herpes vīrusus, kur ir astoņas grupas, un kad sāk mesties viena augstuma pumpa pēc otras, tad arī varētu domāt, ka kaut kas varbūt nav īsti kārtībā. Ja ir tā, kad brūces dzīst gļēvi vai kaut kādi tur nelieli, varbūt tādi sastrutojumi, tur nevar sadzīt un iztīrīties, vienmēr cakot,
Tā klīnika jau ir tad, kad nu, tiešām būtu jāsāk īsti domāt, varbūt kaut kas nav kārtībā. Ja nav citas vainas, kuras jau mēs zinām, kuras var novest pie šiem sekundāriem imūndeficītiem. Bet mums jau ir virkne šobrīd arī laboratorisku metožu, kā mēs to varam pārbaudīt un apskatīt. Ja? Bet nu, tā klīnika ir tāda diezgan nespecifiska, bet kas liek aizdomāties par to, ka jā, varbūt man vajadzētu nu, pārbaudīt, kā tad man imūnā sistēma strādā. Kā reiz nākamais jautājums bija par to, kā tad ir iespējams Nu, tā kā izmērīt to mūsu imūnsistēmu. Nevis tikai man šķiet, ka kaut kas nav labi, bet ar kaut kādām pierādāmām metodikām. Jā, patiesībā ir tādas metodas, un tā liela mūsu nu, teiksim, tā, diagnostikas daļa balstās uz laboratorijiem izmeklējumiem šobrīd imunoloģijā. Un tad ir tāds metods, ko mēs saucam par imunoloģisko skrīningu, tā ka tiek ņemtas asins no vēnas, tiek noteikti pilna asins saiņa, kur mēs notipējam, cik tad mums ir leikocītu asinīs, kā viņi dalās, tur tādos neitrofīlos un limfocītos un monocītos un kā nu vēl nē. Un tad mēs ņemam šīs imunkompetentās šūnas vārdā limfocīti, kur nodrošina dažādu veidu imūnu atbildi cilvēku organismā, un tās vēl savukārt sadalām kategorijās, zinot to par kādiem procesiem katru no šīm šūnu kategorijām atbild. Un tad mēs iegūstam šo te kvantitatīvo tādu imūnās sistēmas statusu. Tad mums ir iespēja arī nomarķēt šīs šūnas pēc tās sauktajiem aktivācijas marķieriem, un mēs varam pateikt, cik aktīvi viņš strādā. Un visbeidzot, mēs varam arī apskatīt, kā tad organisms veido imūnglobulīnus, ja mūsu parastās normālās antivielas organismā, kas ir vajadzīgs atkal dažādu imūno procesu norisei. Un tad mēs varētu izteikt kādus pieņēmumus, vai tā ir imūndiskorelācija, vai tiešām imūndeficīts. Nu, vai nu varbūt kaut kas tāds, uz ko mēs varētu iedarboties. Bet ir viena nelaime, tā ir tikai aizberga mazā redzamā daļa, jo patiesībā... Tu tas viss iet daudz dziļāk un vēl sīkāk. Un reizēm ir tā disonance, nu, ka tu varbūt Nu, tu tā kā apzinies, ka tu vēl gribētu rakties dziļāk, bet nu īsti to ar tādām rutīnas metodēm tur netiec klāt un pie kam vēl tā vīde ir diezgan mainīga, bet noteikti tas ir jāizdara. Jo nu, tikai varbūt tā kā nu, paļauties vienu uz tām savām sajūtām, nu, tas varbūt šobrīd nebūtu tā īsti labi. Ja? Bet, protams, ne katram ir tagad jāskrien un kaut kas tāds jādara, bet ja ir tiešām šīs te iepriekš jūsu minētā. Jā. Jeb ja ir varbūt kādas vēl blakus slimības, nu, kur ģimenes ārsts, teiksim, saka, nu, jā, jums varbūt ir tur sliktim un tād. Un varbūt arī tā otra galējība nav īsti laba, kad tas, ar ko es reizēm saskaros savā praksē, kad ienākot kabinetā cilvēkam, nu, kāds sārsts uzdeļam, nu, kādas jums ir sūdzības, ja? Man ir zeme leikocīti. Es saku, labi, bet sūdzības kādas? Zeme leikocīti. Es saku, bet ja jūs neredzētu analīzi, nebūtu asinsains. Nu, tad neko. Bet kā normāli, viss kārtībā, ja? Un tad ir reizēm tā, ka tā tie laboratoriskie rādītāji, nu varbūt kaut kur ir un ne jau nu kritiski zeme, bet ja cilvēks labi jūtās, ja viņam nav sūdzību, tad patiesībā mēs jau neārstējam analīzi šo papīru, mēs ārstējam cilvēku. Un ja viņam nav šo sūdzību, nu kāpēc? Varbūt tas ir kā dzīslaicīga tāda imūnās sistēmas reakcija vai vēl kaut kā, ja nu nav jau tā, ka tūlīt ir jāmetās ar milzumu daudz zālēm virsū, nu tā. Ja mēs runājam arī par šiem te preventīvajiem pasākumiem, kādā lekcijā jūs pieminējāt tiešām šo te 8-8-8 principu? Un proti, ja diennakti sadalām trīs vienādās daļās, tad katrai tiek veltīts 8 stundas, viena daļa tātad mums ir darbam, viena daļa ir atpūtai hobijiem, un trešā daļa ir tātad miegam. Nu, kāpēc tieši šis te sadalījums? Es nepateikšu, no kurienes tas nāk. Teikšu godīgi, nepateikšu. Bet es to atceros, kā sacīt no senajiem laikiem, kad vēl pat mācījos. Un patiesībā, man liekas, tur ir tā dziļa jēga. Jo tāpēc, kad, nu, kā lai saka, mēs šeit nu, nav jau normāli, kad ir viss šīs te dubūtas lodzes, ja, un tur strādā nevis 8 stundas, bet 18 varbūt reizēm pat dienā. Nu, taču, nu, ja kuram, teiksim, tā mehāniskam priekšmetam, kur nu vēl bioloģiskam viņam vajag atpūtu? Nu, tā nevar būt. Tā vienkārši nevar būt, ka mēs visu laiku tikai nepārtraukti kaut ko daram un ražojam. Ja? Un tad man šķiet, ka ja tas līdzsvars tā sadalās, kad mēs arī ļaujam tam organismam nevien strādāt un atpūsties, bet varbūt arī darīt sirdī un prātam tīkamus darbus, tad man šķiet ir tā harmonizācija. Un tad ir tas līdzsvars, par ko ļoti bieži runā, kad mums ir jābūt līdzsvarā. Nu, tad varbūt viņš tāds iezīmējās. Ja mēs runājam par šo te arī prevenciju, izvēloties, ko mēs liekam uz saviem šķīviem,
tātad mazliet arī par šiem te pārtikas produktiem, tad arī ir tāds, nu, tā kā top 8, laikam tie produkti, ko jūs esat arī savas ārstes praksē, nu, tā kā izvirzījusi, jā, kas veicina gan labsajūtu, gan imūnsistēmu. Jo redzat, tā kā pa to tā dietoloģija, nu, tur es neesmu tas labākais padomdevējs, ja, kā redzat, ja, bet kas attiecās par imūnās sistēmas veselību, jā, un tur es domāju, kad ir pilnīga taisnība, kad ir tādas lietas, ko mēs varbūt varam, nu, mazliet vairāk, ja tā saka, izmantot tajā savā uzturā. Jā, tad es ātri nosaukšu, kuras tās ir, tātad viens no tiem ir greifrūts, tad ogas, šampiņoni, vai sēns? Sēns vispār laikam, jā. Tad, kas vasarā, kā reiz tagad, arbūzs, arī ko mēs varam ēst. Ja runājam par garšvielām, tad kanēlis, tad arī burkāni, dažādi salāti un salātlapas, un visbeidzot arī dažādi kāposti. Un ja mēs paraugāmies uz šo te top 8 sarakstu, Nu, vismaz man tāda pirmā sajūta bija, nu, ka šie produkti absolūti nu, nav tie arī paši dārgākie vai tā kā nepieejamākie. Jā, it īpaši, ja mēs arī salīdzinām ar šiem te, nu, tā kā sintētiski veidotajiem uzturu bagātinātājiem. Līdz ar to, tad es saprotu, ka labāk tomēr uzņemt šīs te visas vērtīgās lietas ar pārtiku, nevis uzreiz uz aptieku. Kā es saku, ja ir vesels kuņģu zarnu trakts un nav kādas īpašas diētas, kas ir medicīniski noteikts, ja, nu, tad es neredzu iemeslu, kāpēc, lai, teiksim, neēstu visu to, ko mēs tagad varam dabūt. Un patiešām tur tas nav tik nepieejams. Galvenokārt tas produktu kopums, tā kā es to saprotu, un tas ir vairākos literatūras avotos tieši minēts šādu produktu kombināciju. Un es arī meklēju varbūt tādas sakarības, kāpēc, tāpēc, ka tie ir vitamīni, tie ir mikroelementi, vesela virkne, ko satur šie produkti. Nu, un tad, protams, arī tiek uzlikts samērā tāds liels uzsvers uz to antioksidatīvo daļu, kas būtu laba saistībā ar imūnās sistēmas darbību. Un arī šķiedrvielām ir loma, jo tomēr ir ļoti svarīgi, kā mūsu organismā notiek vielu maiņa, ko mēs uzņemam un atkal tad ko un kā mēs izvedam no organisma. Un tad, nu, es pieņemu, ka tādā veidā arī šie te produkti tiek traktēti kā tādi imūnās sistēmas veselības veicinoši produkti. Jo varbūt, kad straujāk notiek imūno šūnu aktivācija, ir tādi darbi, kad varbūt šī aktivācija ir ilglaicīgāka. Nu, katrā ziņā, ja ir iespēja, ir jāizmanto tas, ko dabas veltis mums sniedz. Pilnīgi viennozīmīgi. Jā. Skaidrs, ka mums vēl daži jautājumi ir palikuši neatbildēti, bet nu, laiks ir nepielūdzams un šajā brīdī mums ir jāliek sarunai daudz punkti, jo mēs tiksimies atkal pēc nelielas reklāmas pauzes, kad runāsim par onkoimunoloģiju, nu, proti arī par to, kāpēc attīstās vēža šūnas un kā stiprināt imunitāti cilvēkiem ar onkoloģisku slimību. Tiekamies pavisam drīz jau. Esam atpakaļ raidījuma Neredzam redzamais studijā, un šoreiz pie manis ciemos ir certificēta imunoloģe, onkoloģe, ķīmijterapeite Simona Doniņa. Tā kā jūsu specialitāte ir onkoloģija ar šo te novirzienu imunoloģija, tad sarunas otrajā daļā mazliet vairāk parunāsim tieši par šiem jautājumiem, kā tad stiprināt imunitāti cilvēkiem ar onkoloģisku slimību. Un tad vispirms būtu noderīgi noskaidrot un saprast, jā, nu kā tad organismā veidojas šīs te vēža šūnas? Nu, jāsaka tā, tas grūtais punkts ir, ka viņas veidojās no mūsu pašu šūnām. Un tas ir tas kreņķis, ka pēc imūnā sistēma, normāli, veseli funkcionējuši imūnā sistēma, bieži vien ar to netiek galā. Jo imūnsistēmas galvenais uzdevums ir atšķirt savu no sveša. Un, ja tas ir viegli, varbūt, vīrusu gadījumā vieglāk, baktēriju gadījumā, tad, ja tā ir šūna, ļaundabīga šūna, kas veidojas no mūsu pašu organismu jau esošajām šūnām, tad imūnā sistēma apmūst. Un reizēm viņi nesaprot, vai man ir jārēģē uz šo jauno veidojumu, vai nav jārēģē, un bieži cilvēkiem ar normāli funkcionējušu imūnsistēmu neslimotājiem attīstās audzējs. Un tā ir tā. Nu, tāda dilēma, kas vienmēr ir zinātniekus varbūt mulsinājusi un tracinājusi, kā lai padarītu šīs audzējas šūnas atpazīstamākas.
tā kā citādākas, jā, respektīvi, nu, lai tā imūnsistēma saprot, ka šitais ir tas sliktais. Nu. Jā, un tāpēc jau dal to saudzēs tā kā imunogēnos un neimunogēnos, jā. Imunogēnie vairāk atšķirās no parastām šūnām, viņi ir atpazīstamāki, neimunogēnie savukārt nē, un no tā jau arī nāk visas tie mūsu laboratoriskās tālākās lietas par tā sauktiem audzēju marķieriem un tā tālāk, un tā joprojām arī imunterapeitiskie līdzekļi, vienmēr sakot pie tā, šobrīd ļoti, ļoti plaši strādā, bet līdz šim vēl nu, tāda uzvaras sauciena nav. Kas ir šie te veicinošie faktori, nu, kas var veicināt? Jā, kāpēc tā šūna izveidojās citādāk? Jo nu, tā šūnas mums jau visu laiku un visi ir veidojas. Kāpēc vienam jā un otram? Nu, ir tā. Es teikšu, man pašai tā kā šķiet simpātiskāk tomēr tā ģenētiskā teorija. Šobrīd diezgan daudz par to vielmaiņas teoriju arī runāt, kur tur attiecīgi vielmaiņas procesi nenotiek tā vai šitā, un tad tā šūna. Bet kā labi, es tā kā vairāk man šķiet tāda, nu, tveramāka. Nevis no iedzimtības viedokļa raugoties, bet no tā, kad ir gēni tie, kuri regulē mūsu šūnu dalīšanos un mūsu šūnu bojāeju. Un tad, ja ir kādas izmaiņas šajos regulatorijos gēnos, tad tie procesi nenotiek tā, kā viņiem dabā vajadzētu būt, jo katreiz mūsu šūns taču dalās katru sekundi, viens iet bojā, citas dalās, nāk atkal jauns un viss notiek. Un ja notiek šī te diskriminācija starp to veselo un neveselo šūnu, nu, tad tā kā nekas arī neattīstās. Bet ja tā tas nenotiek, tad šūna transformējas, viņa kļūst ļaundabīga, tāpēc, kad ir atšķirīga un ar lielu tādu potenciālu agresīvu vairoties, ātri vairoties, un tad varētu teikt, kad ieslēdzās tā imunoloģiskā kontrola, kad it kā nu, imūnai sistēmai tā kā varbūt vajadzētu atpazīt to šūnu, kur tā kā ir līdzīga, tā kā nav īsti līdzīga. Ja tas tā notiek, un ja viņi patiešām ir atšķirīgi, imūnsistēma viņi spēja iznīcināt kā kaut ko svešu. Un tas atkal varbūt mūsos visos notiek katru brīdi, un mēs vienkārši to nezinām. Ja tas tā nenotiek, tad šīs audzēju šūnas turpina dalīties, viņas kļūst vēl mazliet atšķirīgākas ar katru to nākošo dalīšanās reizi, un tāpēc eksistē tāds iedziens kā poliklonāla audzēja. Un tad pastāv kaut kādu mirkli līdzsvars starp to, ka it kā šīs transformētās šūnas dzīvo organismā un imūnā sistēma viņas tā kā spēja uzraudzīt, kontrolēt. Un neviens nevar pateikt, cik ilga tā fāze ir. Varbūt gadu, varbūt divus, varbūt 22, varbūt 52. Un tad zinātnieki izvirzīja šo teoriju, ka jā, šie procesi varbūt katrā no mums notiek, un mēs vispār neredzam viņus, tā kā savā vidū mēs neatšķiram šos cilvēkus. Un tad notiek kaut kāds lūzuma punkts, un te ir vesela virkne faktori, kas varbūt to varētu provocēt, un viņš izslīd no šīs imūnās uzraudzības un sāk vēl vairāk augt un vairoties, un tad ir tas, ko mēs diagnosticējam šo audzēju. Nu, šī teorija man šķiet tā kā nu, tāda diezgan vismaz labi izskaidrojam šobrīd, un tā kā varbūt arī vairāk saprotam. Kā jau es minēju, tagad ļoti daudz strādā pie tās vilmaiņas teorijas, bet jebkurā gadījumā tas nav viens faktors. Nu, tā nevar teikt, kad es varbūt, es nezinu, nu es tur pilnīgi slikti ēdu, un tur es nezinu, slikti dzēru, un vēl kaut ko, un tāpēc man bija. Jeb, nu, tur, kad ir viena trauma, un ka tāpēc man tur tas ir, ja vēl kaut kas tā nevar teikt, ir vesela virkne veicinošu faktoru, jā, varbūt tā trauma kaut ko, jā, varbūt tas sliktais ēdienas dzēriens, vēl to pili pielika klāt. Un tas ir joprojām tāds neizzināms faktors, un tāpēc arī man šķiet, ka no tāda, nu tīri jau tāda fonētiskā viedokļa vai valodnieciskā, viņi sauc ļaundabīgi, ja, kad ir tik ļauna tā daba, kad mēs viņu neatpazīstam. Mēs viņu atpazīstam, nu tikai tad, jā, kaut kāds bumbuls ir, ja tur, es nezinu, kompjūterā kaut ko ierāg vai sonogrāfijā, nu tā man kaut kā liekas, tā ir tāda ļoti filozofiska lieta, ja. Bet kāpēc zinātniekiem joprojām visā pasaulē ar noteikti ar ļoti ļoti daudz pieejamiem varbūt finanšu resursiem, nu kāpēc nevienam vēl nav tā kā izdevies? Tas ir tik mainīgs visa tā daba, ka nespēja noķert. Es to saskatu tā, ja, kad pirmkārt šīs šūnas viņām piemīt spēja daudz ātrāk adaptēties un pielāgoties nekā pārējām organismu šūnām. Mēs viņai tā, viņa atkal šitā. Mēs viņu no šīs puses, viņa izlaukās atkal tā. Un viņa nepārtraukti mainās, jo tā zāle, kas līdzēja pirmo reizi, varbūt otro reizi vairs nelīdz. Un tā. Un vēl ir viena lieta, kas man pašai nav saprotama, bet tas jau tāds filozofisks jēdziens varētu būt, ka tas ir patiesībā nu, tā kā organisms, kurš attīstās tā kā saimnieku organismā. Un kāpēc viņš tā dara, ka viņš nogalina šo saimnieku organismu reizē ar sevi, ja? Nu, tā kā tāds
Un tad tas ir milzīgs izaicinājums zinātnei, tāpēc, kad mēs šobrīd neesam atraduši vēl to pieejas punktu, kā mēs varētu iznīdēt tikai tās šūnas, piemēram, nekaitējot pārējām. Nav. Un tas ir milzīgi grūts jautājums. Ja mēs runājam par šo te jēdzienu onkoimunoloģija, kas ir tie galvenie ieteikumi, kā stiprināt šo te imūnsistēmu tieši onkoloģiskajiem? Jā, bet kā es saku, viņiem bieži vien ir ļoti laba tā imūnā sistēma. Uz jautājumu, sakiet lūdzu, kad jūs pēdējo reizi slimojāt? Nu, es vispār ar gripu neatceros, kādu plaušskarsonis tur vispār nav bijis, tur es nezinu, iesins tur pagājuši gadu tur. Tas nav nekas, tas ir normāli. Kā jums dzīves brūts? Labi dzīves brūts, ja? Respektīvi, tu nevar dabūt tik bieži tos klīniskos simptomus, lai pateikt, jā, ka tur jau bija novārdzināta tā imūnā sistēma un tāpēc kaut kas tur attīstījās. Bieži vien cilvēkiem ar veselu, labi funkcionējošu imūno sistēmu veidojās audzējs, ja? Tāpēc, kad viņš izslīd no imūnās kontrolas, jo viņš ir neatpazīstams, Viņš labi cīnās pret vīrusiem, viņam laba antibakteriāla aizsardzība ir pret sēnēm, pret visu, ko vien ne. Bet šis lūk veidojās. Bet ja tomēr onkoloģiskais pacients ir novērojis, ka tās augstēšanās ir krietni biežāk jā, nekā reizi gadā, ja ir šīs te pašas... Mēs jau drusiņi tad sabeidzam to imūno sistēmu ar savu ārstēšanu. Tāpēc, kad katra operācija ir trauma, Vienalga, lai arī kāda viņa būtu, kaut vai, protams, viss dara tikai tāpēc, ka tā ir jādara. Viss mūsu turpmākās ārstēšanas metodas, diemžēl, ir traumas imūnai sistēmai. Tāpat toksiskā terapija, arī staru terapija, tā tas ir. Mēs bojājam, ceram nobojāt, teiksim, nobeigt šīs te ļaundabīgās šūnas, bet diemžēl arī pārējās. Un tad mēs reizēm sabojājam tā sacīt arī šo imūnosistēmas atraumēm, un tad mēs runājam par tiem sekundāriem imūndeficītiem, un tad pat tiešām reizēm ir vajadzīgi gan izmeklējumi, gan medikamenti, gan, teiksim, visādi pasākumi, lai atkal tā kā uztutētu to imūnosistēmu. Tā tiešām var būt. Vai ir kaut kādi konkrēti preparāti vai vielas, kas der, teiksim, visiem vai vairumam onkoloģisko pacientu, vai tomēr arī nav labi? Tā nav labi teikt, jo tas ir tas pats, kas, es saku, pirmkārt, imūnsistēma ir jāizmeklē. Jūs nevar iedomāties nevienu cilvēku, kurš, piemēram, sākt lietot zāles pret paaugstinātu asinsspiedienu, neizmērot asinsspiedienu. Pareizi, tā kā laikam nav. Bet kaut kā to imūno sistēmu liekas, ka tagad visi var stimulēt. Arī ne, ir jānosaka šo šūnu skaits un viņa funkcionālā aktivitāte. Un tad, ja mums ir cilvēks, kuram ir tāda un tāda kaita, tāda un tāda imūnā sistēma, tādas un tādas blakus slimības, un es nezinu, ir medikamenti, ko viņš jau lieto, jo ir vajadzīgs tur kaut kādām lietām, tad mēs varam piemeklēt, kā tad labāk būtu, vai vajag, un ja vajag, tad ko vajag un cik ilgi vajag. Tāpēc, kad vienmēr jau ir tā nelājuma tāda tajā manā specialitātē, kad, redzat, ja ir izrauds zobs dzeroklis, viņš otrreiz neatauks. Visiem mirs, viņi zina, ka viņi neatauks, vai ne? Tieši tāpat, ja aklā zarnas piedeklis vienreiz ir nogriezis, patiesībā arī otrreiz neatauks, bet šeit ir visu laiku tāda. Un tāpēc vienmēr ir tā doma, ka kaut ko vajadzētu, lai tas nav. Bet šobrīd, tik tāds, cik es esmu to literatūru studējusi, jo mūsu valstī nav tādu pētījumu veikt, mēs varam mācīties tikai no lielo valstu pētījumiem. Neviens mums nesaka, kad būtu šīs te 100 tabletes, kuras jūs izdzersiet, un nekad nekas vairāk neatkārtosies, jeb šīs 25 injekcijas, un nekad nekas nebūs. Ja? Tā mēs nevaram šodien teikt. Un līdz ar to ir katrs tas gadījums, tomēr viņš ir jāizvērtē tā kā individuāls, katram ir personīgs. Ja, Bet vai ir kaut kādi ikdienas režīmi ieteikumi onkoloģiskajiem pacientiem? Tur ir atkal jāsāk, kā es laikam minēju, kad jebkurš loks varētu šeit sēdēt un visi, es domāju, ka man piekristu, kad veselīgais tā sauktais dzīvesveids proti. Neaizmirst par labo un vērtīgo uzturu, neaizmirst par to, kad ir jābūt arī kādām fiziskām aktivitātēm. Protams, katra iespēja robežās, jo mūsu pacientiem ir jājūtās komforta zonā, nevajadzētu darīt tā kā ar pēdējiem spēkiem vēl kaut ko. Tā nevajadzētu darīt. Protams, šis psihoemocionālais komforts, kuru bieži vien ir visgrūtāk ievērot, jo ne jau par velti, tomēr tur tas mazais vēlniņš tur urdi, ja? Kad tik vai man ir un vai man tā, ja? Un tāpēc es domāju, ka ir ļoti, ļoti svarīgi nodrošināt arī šo psiho
emocionālo lietu un to psiholoģisko palīdzību. Un ja tas tā ir, tad nenoliedzami lietas labāk noris. Un savukārt, ja ir kaut kādi simptomi, vai ja tas ir pēc specifiskās ārstēšanas vai kā, nu tad jā, tad ir jāveic attiecīgi izmeklējumi un jādara lietas, kas jādara. Nu, nereti nākas dzirdēt tos piemērus, ka man draudzene vai kaimiņiene vai kolēģi teica, nu šī ir nu, ļoti laba manta vai viela vai produkts, ņem arī tu. Nu, kāpēc onkoloģiskajiem pacientiem jo īpaši ir jāpiesargās no šādas it kā labās gribas izpausmes? Tas ir tas tās, ko jūs man uzdevāt no ātrajiem jautājumiem. Ja? Nu nav. Tas, kas līdzēja Annai, tas nelīdzēs Katrīnai. Nu tā viņš ir. Tāpēc, kad ir dažādi cilvēki un ir dažādi šo cilvēku, cilvēku audzēju. Un jā, arī viņi pēc tās gradācijas, pēc tās klasifikācijas, ko, kā mēs esam viņu paredzējuši ar burtu T un M un M apzīmēt. Jā, arī tur tie cipari ir vienādi. Tad tie nebūs divi identiski audzēji. Otrkārt, tas nebūs pilnīgi vienāds dzīves stils. Tas nebūs vienāds šo te visu ārējo apstākļu kopums. Ja? Un tāpēc mēs nevaram cerēt, ka tā viena zāle darbosies tikpat labi Annai kā Katrīnai. Jā, ir medikamenti izvēle, protams, nav bezgalīgi plašu un mums nav šobrīd individualizēt varbūt tā ārstēšana nu, vairāk vai mazāk, bet nu, ne jau nu, personalizēt, kur mēs katru varam atrast pēc saviem gēniem. Tāpēc es tomēr aicinātu, ja tāda vajadzība ir, tad būtu jākonsultējās ar savu ārstu. Par to, vai man lietot, ko man lietot, cik ilgi man lietot. Nu, tur jau tā lieta, jo ļoti daudz ir reizēm tā, kad nu, patiesi, kad atnāk pacients un viņam ir tā kā trīs jau tādas recepšu zāles, tad vēl četras uzturbagātinātāju burciņas, nu, tad tur vēl kaut kas. Tā kā mērta tev viss tā sagrupē. Ja? Nu, tā ir. Skaidrs, ka nu, ļoti daudz cilvēki mūsdienās informāciju meklē internetā. Kur ir atrodams viss kas. Un, protams, arī par dažādiem preparātiem un vielām, kas nogalina vēža šūnas. Un tad man ir nu, tā kā jautājums divās daļās. Un pirmais no tiem, kā tad saprast no tās lielās informācijas gūzmas, kas ir kas un kurai informācijai var uzticēties? Nu, tas ir tā, ka tur ir tiešām gan labas lietas, gan sliktas lietas. Ir dikten tā kā būtu jāšķiro. Jāšķiro, teiksim, ja ir kāds avots, kur interneta adreses beigās ir gov maģiskie burtiņi, tad tas nozīmē, ka nu, tā kā viņš ir tā kā vairāk ticams varbūt un tā kā cenzēts un tā kā varētu vairāk tam uzticēties. Bet, nu, redzat, manuprāt, varbūt, ka tu vari gūt tādu informāciju tajā internetā, kas ir, un varbūt tad tu nāc pie tā ārsta jau sagatavojies. Tā varētu būt varbūt tāda izēja, kad es atnāku un saku, nu, dakter, man tagad es esmu lasījis to, man ir tā, un tagad vai es varētu to, tad varbūt varētu veidot to dialogu, ja, bet nu, tā kā vienkārši paņemt, tad, aha, pie šāda audzēja man ir jādzer tur 10 dienas šis, es nezinu, un 15 tas, un tagad jāuzēd vēl puskilograms sēņu un viss būs kārtībā. Nu, nē, ja? Tā es negribētu. Nē, nav slikti, ka pacients ir sagatavojies, tas ir normāli, jo tagad mēs katrs lasam un izglītojamies un daram un vaicājam. Izīts laiks arī ir ierobežots, nu, ka tev ir ļoti... Jā, diemžēl, bet jebkurā gadījumā es domāju, ka tad tas dialogs būtu konstruktīvāk šādi, ka nevis es vienkārši paņēmu un tagad lietoju to, kas ir rakstīts internetā, jo viņš jau ir raksta vispār, ja? Viņš jau nerakst konkrēti par mani, viņš raksta vispār. Tā. Esam pietojušies mūsu sarunas pašam noslēgumam un nu, šīta jautājuma otrā daļa vēl. Nu, vai ir kaut kādi vai preparāti vai vielas, nu, kuras pavisam noteikti nevajadzētu lietot onkoloģiskajiem pacientiem, nu, kuras arī varbūt varētu nodēvēt par tādiem nu, vai kā lielākajiem, nu, lielākās aplamības, kas ir atrodams internetā un ar ko jums pašai nācies saskarties? Nu, man jāsaka tā, ka tas, kas teiksim, tagad ir diezgan bieži praksē ikdienā redzams, viss nes kāpēc grib dzert dzeramo sodu. Tā ir tāda viena lieta, ko es esmu ievērojusi. Tad ir otra lieta, kad ir kaut kā nu, tāds absolūtas, es nezinu, pat bailes no cukura, ka ne grama cukura. Tādas lietas noteikti ir. Nu, tas var būt tāds, nu, un tad vēl ar tiem aprikozu kauliņiem tagad ir dikti aizraušies viss.
Un tad, nu, protams, Lārs jau meklē vienmēr tajā profesionālajā tā kā literatūrā to atbildi, jo, kā jau es saku, nu, mums nav tāda pētījuma veikt, līdz ar to tā mūsu pieredze ir vai nu personīgi, vai nu kolēģi, vai nu tas, ko mēs lasām literatūrā. Un turpat to sodu, tad man tāda, nu, tāda aizdoma, tā kā bija jau sen, un patiesībā es atradu arī vienā tādā, Angļu, nu varētu teikt, interneta saitā par vēža pētniecību, kur, nu, es guvu apstiprinājumu arī tām savām aizdomām, kad, ja mēs vienkārši iedzeram sodu, tad diez vai tur kāds labums būs, jo patiesībā vienkārši neutralizējās skuņģa skābe, un tad tālāk virzot šo jautājumu, nu, kā tad ir izdalot tālāk šo caur nierēm, jo parasti, kā pacients saka, nu, kā es mēru, kad man ir tagad sārmaiņas organisms ar pH to lakmusu papīrīti, un tad paceļas jautājums, kas tad apskalo audzēja, asins vai urīns? Asins apskalo, nu jā, labi. Un tālākais tad risinājums ir, kad asins pH, tas skābes ārmu līdzsvars, tā ir visniknākā konstanta, ko vispār organisms saglabā. Tad nu ir jābūt nu, ļoti galēji smagā stāvoklī, lai šo konstantu izjauktu. Nu, tālāk tā kā mēs varam arī izdarīt tos secinājumus. Vai tā ēdam karotu sodas? Kaut ko mums tur līdz. Un pavisam, pavisam īsi vēl tā teikt teikums par to cukuru un par tiem aprikožu kauliņiem. Nu, par cukuru ir tā. Tik, cik tās manas zināšanas ir, es saprotu, ka visām šūnām vajag cukuru. Jā, arī vēža šūnām, bet arī aknu šūnām, arī nervu šūnām, arī visām citām šūnām. Jā, vielmaiņa ir lielāka, ātrāka vēža šūnām, un uz to balstās diagnostika, pozitrona emisijas tomogrāfija, kad uz glikozes metabolismu maiņu mēs redzam šos te spīdīgos punktus, ja kaut kas ir. Jā, bet badinot šīs šūnas, mēs jau nobadinam arī cits, jo arī tai aknu šūnai vajag arī tām citām šūnām, vajag to glikozi nervu šūnām. Nu, tas ir kaut tāds. Cik garš tik plats tā teikt? Tā kā, nē, es teiktu, ka nu, mēs varam nobadināt, bet tad visu nobadināt kopā. Un tad atkal būs stāsts ar sliktām beigām. Un tie aprikožu kauliņi? Aprikožu kauliņiem. Nu, tur man ir tā. Tur man ir tikai pieredze no vācu kolēģiem. Vācu kolēģi, kas strādāja integratīvās medicīnas klīnikā, bieradušies Rīgā, mums bija arī saruna par šo, un tas bija tas brīdis, kad jāsāk mūs arī pacienti tā kā lobīt kauliņus, un es saku, nu, mums der tagad kādus 60, nu, ko jūs, viņš saka. Ja jūs gribat kādu efektu, tur vajag sauju, viņš teica, bet tad būs saindēšanās ar cianīdiem. Taisnība, bet... Nu, viņi savās integratīvās medicīnas klīnikās piekop pilnīgi citu metodi, un viņi neizmanto viņus tā kā ēšanai šos kauliņus. Viņiem ir tur citas metodes, kad viņi to var darīt, bet par kauliņu ēšanu ir diezgan skeptiski pat integratīvās medicīnas ārsti. Tā kā, nu, man nav tāda pamatojuma, kad būtu gana ar šiem dažiem kauliņiem. Nu, tā. Tā kā tā tie ir tie... Tie trīs. Nu tādas lietas, kuras teiksim, nē, nu tādas, ko es varētu teikt, kad varbūt tāda mīti vairāk, jā, vai kaut kā tāda mīti, ja kad liekas, ka darat to, tad būs tā, tad to tā. Nu tā gluži nav, ja, jo reizēm ir tā, ka ir jau kaut kāda patiesība tur, bet viņa nav tādā tekstā tieši pasniegta, tā kā tam būtu, varbūt jābūt, kur ir kaut kāds iespējams labums no tā. Un tad reizēm arī, nu, cilvēks arī ieved maldināšanā kādreiz ar to, un tad viņš tā kā cerot uz šo brīnumu, nu, nesagaida viņu. Nu, ja mēs tādu īsu rezumē tagad uztaisam, tad pirmais secinājums šķiet ir tāds, ka ja ir pašsajūta laba un mēs nenovērojam pārāk bieži, nu kādas slimības, nu tāds, kas varētu domāt par tām imūnu būšanām. Sistēmu ar dažādiem drošiem. Tā kā onkoloģijas gadījumā jūs domājat? Nu, patiesībā jau gan. Nē, nu, ar onkoloģiju drusku citādi, jo kā jau es saku, tur jau mēs tā kā sagandējam. Un reizēm ir tā, kad specifiskās terapijas laikā vai pēc tās, jā, mums ir jāiejaucās. Tas ir viens tās. Bet, teiksim, veselam cilvēkam, nu, tur tiešām ir jāizvērtē objektīvi. Ja vai vajag visu to vēl klāt. Jo skaidrs, ka ir tāds spiediens arī no visādi, nu, mās informācijas līdzekļiem protams, un... protams.
Bet, redzat, nu nav tādu divu vienādu gadījumu, ja? Un tāpēc es vienkārši vēlētos aicināt, ja kādas šaubas ir vai problēmas, vajag izrunāt ar ārstu, vai tas ir ģimenes ārsts, vai tas ir ārstējošais ārsts konkrētai patoloģijai, vai vēl kāds konsultants, ja? To jau var izdarīt, un tad varbūt pašam būs mierīgāk, un arī tas būs tā, nu, profesionālāk, un varbūt arī tad tas efekts būs labāks. Tā kā tas ir arī otrs padoms, jā, ka viss nedar visiem, jā. Un ka ir jau... Tikai kaut ko ņem, nu, ka, nu kas ir labs, jā, nu, labs. Nu. Jā. Skaidrs, ka mēs par šo tēmu varētu runāt vēl un vēl, bet raidījuma laiks jau diemžēl ir beidzies. Tā kā teikšu, lielu paldies par dalīšanos ar 34 gados, jā, tad uzkrāto pieredzi un zināšanām. Un skatītāji, mēs raidījumā neredzam redzamais, tiekamies pavisam drīz, jau nākamajā otrdienā. Visu labu!